Re, viss ēters ir te! Valmieras drāmteātra remontdarbi sākās pirms gada. Sākotnēji projektu bija plānots pabeigt šī gada oktobrī, taču šobrīd termiņš ir pārcelts uz nākamo gadu, bet ņemot vērā papildu problēmas, tā izbūve var aizkavēties vēl vairāk. Jūs redzat, kā izskatās ēka, tā mēs gatavojamies ziemai, un līdz ziemai arī nekas nemainīsies, un diemžēl notiek sarunas par līgumu laušanu. Un kā mēs zinām, tiešām valsts nekustamajiem īpašumiem laikam katrs teātris ir kā pārbaudījums, jo kā teātris tā līguma laušana iespējams kaut kāda problēma ir jau iepirkuma procedūrā. Būvniecības procesā atklāts, ka piemēram izbūvētajām sienām nav pamatu. Tāpat nepieciešams mainīt kanalizācijas caurules. Projekta īstenotājs valsts nekustamie īpašumi nav apmierināts ar to, ka būvnieki nav snieguši pamatojumu sadārdzinājumam. Tas, ko parāda CMB veiktais izvērtējums, ko mēs esam pasūtījuši kā pasūtītājs, 32% sadārdzinājumu pamatojumību, savukārt alternatīvas ir būvnieka pasūtītais izvērtējums un pamatojumība ir 50% sadārdzinājuma. Līdz ar to ir pietiekama liela atšķirība, kam nav pamatojums, kādēļ konkrētās materiāla vai darba grupās šis pieaugums ir tik liels. Būvnieki, pilnsabiedrība SBSC, komentāru par situāciju ar Valmieras teātri Latvijas televīzijā trešdien tā arī nesniedz. Kultūras ministrija mudina risinājumu rast pēc iespējas ātrāk. Mēs esam ķīlnieki šīnī strīdā starp valsts nekustamajiem īpašumiem un būvnieku. Tā nav mana kompetence laust vai nelaust, šī kompetence ir valsts nekustamajiem īpašumiem valdei, padomei. Es tikai aicinu atrast veidu, kā iziet no šīs situācijas, neietekmējot teātra darbību tā nepārtrauktību. Ir atrastas vieta teātrim pagaidu mēģinājumiem un arī pašlaik strādājam pie risinājuma, lai nodrošinātu gan siltumu, gan arī toaletes ziemas sezonā. Līdz ar to tagad gatavojamies, lai šie apstākļi būtu nodrošināti teātra darbiniekiem. Bet, protams, ņemot vērā rekonstrukcijas apjomu, šie apstākļi rada diskomfortu teātra darbiniekiem atrodoties esošajās telpās. Valsts nekustamie īpašumi cer tuvākajā laikā saņemt no būvdarbu veicējiem prasīto pamatojumu sadārdzinājumam. Ja tas nenotiks, būs jālauž līgums, lai izsludinātu jaunu iepirkumu, kas inflācijas apstākļos var nozīmēt vēl lielākas izmaksas. Kamēr turpinās neskaidrības ar rekonstrukcijas nākotni, teātri ļaudis turpina strādāt, lai jau nākamnedēļ skatītājiem piedāvātu sezonas pirmo pirmizrādi. Trupai tas pārbaudījums, bet es joprojām ceru, ka tas gaidot 100 gadi šādā vai citādā ēkā, ka tas mūs stiprinās un mēs nepazaudēsim radošumu. Un zvēniec, Anna Tašmana Vilsone, Latvijas televīzija.